Re! Viss ēters ir te! Ierasts, ka meža parka lielo aizstrādi pieskandina kora skaņas, taču sestdien skatītāji tur pulcējās, lai ieklausītos instrumentālā mūzikā. Aiz manis pamazām pulcējas cilvēki, lai jau pavisam drīz dzirdētu Melo M-Mega orķestri. Tā sastāvā uzstāsies vairāk nekā 80 dažādu vecumu čelistu no visas Latvijas. Dziesmu svētku repertuārs, pasaules slavenas dziesmas no tādām grupām kā Pink Floyd, Coldplay, Beatle, kā arī Imanta Kalniņa, Mārtiņa Brauna, Jāņa Lūsēna kompozīcijas. To varēja dzirdēt čelo orķestra izpildījumā. Grupa atzīst, ka sākotnējā ideja sapulcināt lielu izpildītāju sastāvu turpina attīstīties. Čelu skanējums tomēr ir īpašs. Šiem gadiem nu, tas ir pieaudzis, un jo gribējās vairāk šos čēlis, un vienkārši vairs mums nav Latvijā zāles, kur mēs varētu ieiet tik daudz čēlis. Tad nu, nekas cits neatlika, kā mums griezties pie šādas vietas. Meža parkam ir tāda vēsture, kura, man liekas, latviešu tautai ir izveidojis mūsu visus gan vēsturi, gan veidos nākotni. Kad mēs spēlējam, mēs ar visu sirdi un dvēseli, ieguldamies un ķeram no tā kaifu. Un mēs vēlamies uzaicināt jaunos čelistus, lai viņi spēlē, lai viņi mīl mūziku un lai to dara pa īstam. Un mēs vēlamies parādīt viņiem, kad var spēlēt arī šādā veidā. Un tas mums ļoti iedvesmo. Un es ļoti ceru, ka tas iedvesmo ar jaunos čelistus. Kopā ar jaunajiem mūziķiem uzstājās arī perkusionisti Miķēls Vīde un Mārtiņš Miļevskis. Savukārt Kārļa Auzāna kompozīcijas kopā mēs varam pirmatskaņojumā piedalījās mūziķi no Ukrainas, Darija Leko. Viņa spēlē Latvijā reti sastopamu instrumentu – banduli. Pirmatskaņojuma galvenais mērķis ir parādīt, ka sabiedrībai vajadzētu būt vienotai. Ja mēs esam estrādē, tad vajag kaut kam latviskam būt. Un kaut kā pamatā ir tāda tautiskas sajūtas un tās kaut kāda tautas deju sajūtas. Un es domāju, ka šo skaņdarbu mēs varētu dzirdēt arī kādā no deju svētku uzgadumiem. Koncerts sniedz spilgtas emocijas arī skatītājiem. Kā tu teici, filmā izdzīvstu? Nē, bet ļoti skaists koncerts vienreizējs. Ļoti. Ir ārkārtīgi skaisti, ka šis koncerts pulcē mazās uzlicošās zvaigznītes un jau pieredzējušas zvaigznes. Un tā ir brīnišķīga pieredze gan mūziķiem, gan skatītājiem. Ārkārtīgi aizkustinoši bija arī ukraiņu mūziķas piedalīšanās. Tā mēs aizsūtījām arī labās domas. Tā kā tas bija ļoti, ļoti aizkustinoši un ļoti, ļoti cilvēcīgi. Koncerta organizatori cer, ka pasākuma programma izdosies papildināt, lai jau pēc diviem gadiem atgrieztos vēl lielākā sastāvā. Un Zvejniece un Sandrs Pols, Latvijas televīzija.